mums ir īpaša viešņa, dāmas un kungi, Laima Vaikule. Jā, bišķiņ tuvākais. Nu kā, tagad ir? Jā, nu, šitā labāk. Ir, jā. Laima ir pie mums šeit ciemos, lai pastāstītu par tradicionālu pasākumu, kas notiek jau, es gribēju teikt, jubilejas gads, bet diemžēl nē. No 2015. gada, pirms 10 gadiem šī brīnišķīgā tradīcija aizsākās, un tas ir kolosāls festivāls, kurš savāc daudz talantīgs mākslinieks. Laima Randevu Jūrmala. Jā, nu, principā 10 gadi, jā, tāpēc, kad mēs, kad Covid laikā arī strādājām, jo nezinājām, kad tas Covid beigsies, un tā bija liela problēma priekš mums. Sam karš, un tagad mēs atkal strādājam, un esam ļoti priecīgi, ka mēs varam satikt savus kolēģus. Un 3 dienu laikā ļoti daudz talantīgi mākslinieki būs uz skatuves. Es jau skatos to plejādu, Bidvā, Andrejs Makarevičs, Nino Katamadze, citi zēni, Dināra Rudāna un daudz citi, kas jau ir bijuši. Inters Busuls, protams, jā. Un ir tādi, kas jau ir bijuši jau gadiem, bet ir tādi, kas ir pavisam jauni. Jā, pats galvenais ir tas, ka tie mākslinieki, kur ir bijuši, viņi grib vēl braukt. Un mēs esam laimīgi, ka viņi to grib, jo tāpēc, ka tas nozīmē, ka viņiem patika. Un ja patīk pašiem dziedātājiem, tas ir galvenais, ko mēs gribējām sasniegt. Jo tāds tā kā Biondi, patiešām īsts profesionāls. Nino Katamadze, kuru vispār saka, ja jūs man neuzaicināsiet, es apvainošos. Un tāpēc mums daudz atkārtojas patiešām, un tas mums arī patīk, jo tie ir lieli profesionāļi, un mūsu Latvijas muzikantiem viņi arī jādzird. Pilnīgi noteikti. Es pats jūsmoju katru gadu par Nino Katamadze. Jāatzīst, tas ir man tāds favorīts, kur es cenšos tikt, bet es skatos, ka 27. jūlija koncerts, kur viņa uzstāsies, jau ir izpārdos. Tā ir taisnība? Tā ir taisnība, jā. 27. mēs jau atliekam, tagad ir atklāšana. 25. jūlijā. Un 26. Semjons Slipakovs. Nu, tie, kas grib pasmieties, bet bērns līdzi nevajag ņemt. Nevajag, tur 18+. Jā, 18+. Ok, labi. Atgriežoties pie māksliniekiem, kas ik gadu piedalās, mūsu pašu mākslinieki, noteikti Inters Busuls dzirdēts, bet Jānis Stībels un Normunds Rutuls ir tie pavadoņi, kas jūs pavada uz skatuves ļoti skaisti vienmēr. Vienmēr, jā. Jānīts ir, es viņu jau ar viņu strādāju kopā, laikam kāds 30 gadus. Pat baili teikt. Labi. Un Normunds, viņš ir super profesionāls. Viņš tik labi ved to koncertu. Es vienmēr saku par to, ka mazāk sarunu, mazāk runājiet, lai vairāk skan dziesmas. Un vienalga, Normundam vienmēr ir ko teikt. Arī mēs šeit radios konto, nu parasti mazāk runu, vairāk mūzikas, tāds mums tas sauklis. Man gribētos beidzot to jauno dziesmu dzirdēt, kas patiesībā ir kaut kas jauns, trio. Pagājušajā gadā bija Jānis Stībels un Laima Vaikula, Saula un Mēnesis. Jā. Jauna dziesma šogad, jūs prezentējat jau trio. Jā, un festivāla laikam vēl Promeses pie mums pievienosies. Šajā dziesmā, jā. Aha, tas būs, nu, patiešām tāds dzīvais pirmatskaņojums un vēl ar... Jā, kā Jānītis smējās, es gribēju uzrakstīt, viņš saka tādu, we are the world. Ok, nu klausīsimies, vai viņam izdevās. Jā. Pirmatskaņojums radios kontā viņos Laima Vaikula, Jānis Stībels un Normunds Rutulis dziesmā Mans draugs. Sarunu paturpināsim jau pēc dziesmas. Laima Vaikula, Jānis Stībels, Normunds Rutulis dziesmā Mans draugs. Un Laima Vaikula arī šeit pie mums šodien ciemos dziesmu izdevuši tieši pirms Laima Randevu, aicinot visus mūsu klausītājus uz šo festivālu 25., 26. un 27. jūlijā jau pavisam drīz. Biļetes vēl ir. Tikai uz 2 dienām vairs ir palikuši. Un arī nav daudz. Arī nav daudz. Dzirdētā dziesma, nu mēs jau te griezām skaļāk un iedomājamies, kā Dzintara koncerta zāle, visi plaudēs plauksts tajā brīdī un dziedās līdzi. Patiesībā sakot, es saklausīju šajā dziesmā tādu tikšanos par festivālu. Nu, tā varētu būt festivāla himna manā sausīs. Patās gribēju pateikt, jā, tā tāda festivāla himna, tā ir vispār par draudzību, bet šī gadienā
ka tā dziesma ir uzrakstīta taisni par mūsu attiecībām starp muziķiem, starp tiem, kas atbrauks pie mums. Tie tiešām ir mūsu draugi. Viņi domā tāpat kā mēs. Tur nebūs neviena, kas domā savādāk kā mēs visi. Tas ir skaisti. Un patiesībā dziesma, manā skatījumā laba dziesma vienmēr ir tāda, kurā gan autoriem un izpildītājiem tā kaut ko savu nozīmē, un tāpat laikā ik viens cilvēks, klausoties šo dziesmu, var asociēt viņu ar sevi, ar saviem draugiem, ar saviem mīļajiem, un tad es domāju, šī dziesma pilnīgi noteikti ir izdevusies, jo viņa der jebkurā dzīves situācijā. Jānītim patiešām viss ir iznācis. Jānis Stībels, autors, gan vārda Jānis Stībels, gan mūzika, gan aranžējums, viss to viņš. Un tas viņa funky vibes, tas arī ir tik ļoti viņam raksturīgs un jūtams. Vai ir kaut kas vēl, ko gribētu pateikt mūsu klausītājiem šodien? Gribu pateikt galvenokārt paldies Jūrmalas pilsētai, kas mums ļoti palīdz. Es saprotu, ka viņi ieinteresēti, lai vairāk cilvēku atbrauc, bet mums ir svarīgi, lai mūsu viesi būtu apmierināti, lai viņiem patikt. Es domāju, ka laika ziņas nav sevišķi labas, bet mēs izturējām pagājušajā gadā to vētru. Es ceru, ka šogad mums nebūs tādu starpgadījumu. Nosauksim to tā. Domāsim daudz labas domas. Jā, un viss būs labi. Tā kā mēs vienkārši gaidām visus ciemos. Paldies, tiekamies 25. 28. un tiem, kam jau ir biļetes 27. jūlijā Laima Randevu festivālā. Fantastiski koncerti būs. Man gribās tomēr vēl to pagājušā gada dziesmu uz Atvadām nospēlēt. Labprāt, jā, tā bija brīnišķīga dziesma. Un tā jau es zinu vairāk vārdus līdzi. Jā, dziedam kopā. Jā, pagriežam skaļāk un dziedam līdzi. Laima Vaikula, Jānis Stībels un Saule un Mēnesis. Paldies, ka atnācāt. Paldies. Uz tikšanos.